Labdien, skatītāji, klausītāji, arī klātesošie cilvēki, kas organizē šo pasākumu. Mans vārds ir Oskars Gutmanis, un es esmu mūsu pašu Latvijas uzņēmuma SIA Advangrid izpilddirektors. Šodien es mēģināšu pastāstīt par šīm lietām, par šo lielo tēmu – eksports, inovācija, digitalizācija no uzņēmuma perspektīvas, kas tieši ar šīm lietām ikdienā nodarbojas. Tad mēs uzņēmums Advangrid ikdienā radām inovatīvas tehnoloģijas, kas pēc būtības ļauj uzņēmumiem digitalizēt savu saimniecību, un mēs arī dzen šos te risinājumus eksportējam. Tā kā es ceru, ka mans redzējums ietos kaut kādu citu šķautnī visām šīm diskusijām. Patiesībā, ieklausoties tajā, ko iepriekšējie runātāji sacīja, lielā pārstāvis, es sapratu, ka ir kaut kādi posmi no visas šīs te garās darbību ķēdes, no idejas līdz realizācijai, kuros tik tiešām pieejami dažādi atbalsti, kurus mēs paši esam arī izmantojuši, par ko es pastāstīšu vēlāk, bet laikam es pat saskatu pāris vietas, kur vēl varētu būt kaut kādi uzlabojumi, kas varētu palīdzēt tādiem uzņēmumiem, kā mēs, attīstīt šīs tehnoloģijas un nest viņas tālāk pasaulē. Bet iesim soli pa solim. Tātad, pēc būtības mēs esam salīdzinoši neliels uzņēmums, sākām savu darbību pirms 6 gadiem, un mums nebija tāda stabila pamata biznesa. Šis mūsu pirmais inovatīvais risinājums bija visas darbības tā kā aizsākums. Līdz ar ko ir arī diezgan liela atšķirība, vai inovāciju rada uzņēmums, kuram ir savs stabils biznesa, pamat zem kājām, un viņš pieņem lēmumu mesties kaut kādā šādā jaunā izaicinājumā, vai to rada uzņēmums, kurš ir jauna uzņēmums, vai vienkārši jauns uzņēmums, kuram vēl šis te bizness nav tā nostabilizējies, un varbūt tā sajūta nav tik droša. Es gribēju ieskicēt no tāda tā kā mūsu skatu punkta, kā vispār notiek šāds inovatīvas tehnoloģijas radīšanas process pa posmiem. No sākuma, protams, viss sākās ar ideju. Vai tā ir mūsu paša ideja, vai tā ir varbūt kāda jau potenciālā klienta atnest ideju, kurš tad vēlētos kaut kādu šo te produktu radīt. Un šis ir ļoti aizraujošs posms, bet ātri vien tas pārauga jau tādā ļoti, ļoti intensīvā darbā. Tad otrais posms jau ir šī te kopējā koncepta radīšana. Koncepta radīšana par to, kāds ir šis te produkts vai šis te risinājums varētu gala beigās izskatīties, kādas būs galvenās funkcionalitātes. Kāda būs potenciālai paplašinājumi nākotnē, visas šīs saistītās lietas. Arī, protams, tur tiek domāts par produktu komercializāciju, produktu virzīšanu, tirgos, tā tālāk un tā joprojām. Kā rezultātā es teiktu, ka šis koncepta radīšanas moments ir ļoti, ļoti būtisks, jo nereti arī šajā posmā sanāk uzzināt kaut kādu šādu informāciju, kas liek visu to projektu pārdomāt, bet ja tomēr tā bilde sakrīt un šķiet, ka potenciāls tur ir, tad lielākoties mēs ķeramies klāt jau pie prototipēšanas. Mūsu gadījumā mēs radām gan pašas tehnoloģiskās iekārtas, jeb šo elektroenerģijas mērēkārtas, kā arī attīstām šo te datu analītikas platformu, kas tad ir IT izstrādē, un šis te prototipēšanas process patiesībā ir diezgan laika ietilpīgs un līdzekļu ietilpīgs pasākums. Tad, kad prototipēšana ir noslēgusies, un ja mēs esam radījuši jau pirmo, tā saucamo MVP, jeb minimālo produktu, tad produktu ar minimālajām prasībām, kas tā kā būtu nododams pirmajiem testiem, tad tik tiešām mēs viņu piedāvājam dažādiem potenciāliem klientiem, partneriem uz testiem, mēģinām saprast, vai tad šīs te mūsu hipotēzes apstiprinās, vai produkts tiešām izpilda klientu vēlmes, risina kaut kādas problēmas. Tāpat laikā pilnīgi noteikti šiem te produktiem atrodas kaut kādas kļūmītes, kaut kādas problēmas, kas ir jānovērš. Un attiecīgi, izejot šo te posmu, tikai mēs nonākam līdz šim te tirgu palaišanas posmam. Rezumē ir tāds, ka šis ir diezgan laikietilpīgs process, kas automātiski ir diezgan arī izmaksietilpīgs process. Un pastāv iespēja, ka tas, ko mēs iedomājāmies sākumā un pie kā mēs beigās nonācām, būs kaut kas drusku atšķirīgs, līdz ar ko var mainīties visas biznesa modeles. Tā ir tā ikdiena, ko mēs izvērtējam
izskatot dažādas iespējas, dažādu inovāciju vai pat kaut kādu dažādu funkcionalitāšu radīšanai. Tātad tie, kas grib radīt inovācijas, tiem ir jārēķinās ar diezgan lielām izmaksām un laiku, kas būs jāvēlta šo te inovāciju radīšanai. Arī par Advangrid runājot, mūsu stāsts neradās vienā dienā. Sākotnēji mēs bijām domājuši, ka mēs būsim uzņēmums, kas izstrādās gudrā iela apgaismojuma sistēmas, kas pirms 6 gadiem bija ļoti, ļoti aktuāla tēma. Taču izstrādes procesā, komunikācijas procesā ar sadales tīkliem, ar dažādām iesaistītājiem pusēm, mēs sapratām, ka patiesībā enerģijas lauciņā, elektroenerģijas tīklos vēl joprojām ir daudz dažādas neatrisinātas problēmas, un ar izkliedētās ģenerācijas tagad jau ienākšanu mūsu ikdienā tās problēmas tikai aug. Mēs ātri vien nolēmām, ka mēs mainīsim fokusu uz enerģijas monitoringu. Tā mēs faktiski savu tādu pirmo stabilo naudas plūsmu sākām gūt no tieši šiem elektroenerģijas izsavienojumu monitoringu risinājumiem, kurus mēs šobrīd vēl joprojām piedāvājam dažādiem sadales tīkliem attiecīgi ne Latvijā, nevien Latvijā, bet arī citās valstīs. Bet tomēr primārais bizness un tas, ko mēs darām, mums ir elektroenerģijas monitorings industriāliem enerģijas patērētājiem, ražotājiem, dažādu ēku īpašniekiem, tā tālāk un tā joprojām. Un jā, tā kā laiks it kā nav pagājis tik garš, bet patiesībā tas mūsu darbības virziens ir bišķiņ jau pamainījies. Un visticamāk arī nākotnē es redzu, ka mēs viņu arī drusku vēl varam pamainīt uz citu pusi. Tad šobrīd tās divas primārās lietas, ko es jau minēju, tad tas, ko mēs darām, mēs palīdzam industriālajiem elektroenerģijas patērētājiem samazināt elektroenerģijas rēķinus un uzraudzīt dažādas procesus uzņēmumā, kas ir atkarīgi no elektroenerģijas patēriņa, un strādājam ar šiem sadales tīkla operatoriem. Mēs, protams, sākām to visu darīt Latvijā, un jāteica, ka tas mūsu starts nebija varbūt arī tāds pilnīgi no baltas lapas, jo patiesībā mēs esam tādu mazu tehnoloģijas uzņēmumu grupa, apakšā ir norādīti mūsu šie mazas uzņēmumi, kas tomēr ar savu pieredzi, savām zināšanām arī mums sākotnēji ļāva attīstīt šīs tehnoloģijas. Ienācām Latvijas tirgu, guvām diezgan atzīstams rezultāts, un, protams, izdomājām, ka mums ir jādodās arī eksporta virzienā, un tādēļ jau pāris gadus atpakaļ sākām virzību dažādos eksporta tirgos. Šeit var redzēt tad pasaules karti un vietas, kur attiecīgi mūsu risinājumi jau tiek izmantoti. Pa lielam tie ir interesanti, jebkurā valstī, kur tiek izmantota elektroenerģija, bet iekļūšana šajos tirgos, viņa ir tomēr diezgan sarežģīta, viņa ir laikietilpīga. Un tā ir tā lieta, kas ir jāņem vērā jebkuram, kurš plāno sākt eksportēt lietas, un ja vēl tās ir inovatīvas lietas vai kaut kas, kas ir saistīts ar digitalizāciju, tur ir vēl pāris tādas būtiskas lietas, kas jāņem vērā. Un to arī parādīšu šajā slaidā. Tātad, kā mūsu gadījumā izskatās šis eksportā, šo mūsu inovatīvo digitālo tehnoloģiju virzīšanu eksportā? Tad viss sākās, protams, no šīs stratēģijas radīšanas. Mēs saprotam, kurā tirgū mēs gribam iet, ar kādām industrijām runāt, kas ir mūsu klienti. Un tad sākās šis aktīvais darbs pie klientu partneru meklēšanas. Uzreiz varu pateikt, ka šī ir tā vieta, kur mēs jau esam izmantojuši atbalsta instrumentus. Mēs esam izmantojuši palīdzību no lielā puses šo kontaktu meklēšanā un izmantojam to jau šobrīd. Tas aizņem diezgan ilgu laiku posmu, bet atkarīgs no tirgus un no faktiski tām vēlmēm, ko tieši mēs vēlamies tur sasniegt. Nākamais, kad mēs esam atraduši šos klientus, protams, mums ir jādodās pie viņiem vai nu virtuāli vai nu klātienē un jāspēj prezentēt un pasniegt šī savu inovāciju un pastāstīt par viņas pievienoto vērtību, ko tad ir plānots iegūt. Arī šeit ļoti labi nāk talkā palīdzība no lielā puses attiecīgi ar dalībām izstādēs, ar tirdzniecības misijām un tādu tipu atbalsta instrumentiem, kurus mēs tik tiešām izmantojam vēl arī šobrīd. Šie ir tie posmi, kas varētu teikt, ir salīdzinoši vienkārši. Un tad sākās vismaz priekš tāda tehnoloģija uzņēmuma kā mēs, tas sarežģītākais posms. Tātad, ja mums ir šī tehnoloģija, mēs diezgan reti varam pārdot šos produktus, vienkārši uzburot faktiski nākotnes ainiņu un solot klientam rezultātu. Mums gandrīz vienmēr ir nepieciešams veikt kaut kādu šo pilotprojektu. Pilotprojektu uz vietas, un tas, kā likums, aizņem salīdzinoši daudz laika, un tas ir arī salīdzinoši dārgs process. Un šajā posmā man šķiet, es redzu
potenciāli, kur vēl varētu padomāt par kaut kādiem atbalsta instrumentiem. Bet, kad pilota projekts ir paveikts, tad notiek rezultātu analīze, kas palīdz uzreiz lēmumu pieņemt, un pēc lēmumu pieņemšanas attiecīgi mēs dodamies tālāk jau pie līguma slēgšanas. Un tad jau atkal nāk tālākā eksporta garantijas un citi instrumenti, kas var palīdzēt mums virzīties tālāk. Tā kā es teiktu, ka šobrīd ir nosakts tas sākumposms, nosaktas beigas, bet ir jārēķinās, ka gan inovācijas radīšanas, gan pārdošanas, eksporta pārdošanas process ir gana garš, un es to parasti salīdzinu ar tādu tā kā maratona skrējienu, kurā jārēķinās ar to, ka ir jābūt tiešām ļoti lielai pacietībai, mērķim un izturībai. Vajag ņemt jebkuru palīdzību no malas, kur vien ir pieejama, un attiecīgi, lai arī cik mokošs ir tas skrējiens brīžiem, beigās visticamāk tas rezultāts būs tā vērts, tāpēc vēlu visiem veiksmi, es ceru, ka kaut kas no šī palīdzēja, un ja kādam ir kādi jautājumi droši, sazinieties ar mani, gan jau internetā atradīsiet kādu kontaktu. Paldies! Paldies par prezentāciju, Gutmaņkungs. Ar jums mēs vēl aprunāsimies noslēdzošajā paneļa diskusijā, tā kā šobrīd teikšu lielu paldies!